Labrīt, dāmas un jaunkundziņi! Jauna epizode, bet tehniski iepriekšējais epizodes turpinājumā. Esam ļoti, ļoti jaukā vietā. Atrodamies Montenegro, Melnkalnē, augstu kalnos, Žabļak pilsētā. Bet ne pilsētā, mēs esam netālu no Žabļak pilsētas. Tumša meža malā, liela kalna pakājē. Un uz vienu nakti mums bija šāda te naktsmītne. Šis viss atrodas tādā kā līdzenumā, bet šis līdzenums atrodas 1500 metrus virs jūras līmeņa. Un šeit ir pavisam savādās gaiss, savādāka temperatūra. Šeit ir krietni vēsāks nekā, piemēram, Kotorā. Pie jūras ir vismaz 10-15 grādus siltāks nekā šeit. Lūk tā, mēs norezervējam šitādu vietu. Nu, kartē paskatījāmies, ka šī ir vieta, kur ir tā kā visvairāk mežā, visi interesantākā vietā. Tāpēc, ka šitas mežs, baigi mums vilināja. Ir visādi dzīvnieki. Un nešaubos, ka viņi te arī ir. Jo tā te arī izskatās. Bet šeit mežā, īstenībā ir mājiņa, kas ir vēl dziļāk mežā. Tā gan nav mūsu mājiņa. Un nezinu, vai vispār kāds viņā dzīvo un kas tur vispār notiek. Viņa ir aizaugusi. Bet, jā, starp koku zariem var pamanīt, ka tur arī kaut kas ir. Tie, kas nav skatījušies iepriekšu epizodu, droši paskatieties, ļoti, ļoti forši ir brauciens cauri kalnu pārējai. Daudzas skaistas vietas Melnkalnē. Un tie, kas ir skatījušies, vai arī nav skatījušies un skatīsies šo video, ziniet, ka arī šodien būs kaut kas fantastisks, jo mums ir interesanta programma, interesants maršruts šodienai. Brauksim pa Melnkalni, atpakaļ uz jūru. Ja vakar mēs braucam no jūras šo vietu, tad šodien mēs virzīsimies pretējā virzienā, bet pa citiem ceļiem. Ko mēs pamanījām Žabļakā un šeit visur īstenībā Melnkalnē, visur kaut kas straujos tempos tiek būvēts. Arī šī vieta, piemēram, mājiņa, kurā mēs dzīvojam, vēl nav, pat nav līdz galam viss paveikts un ir tikai vienu gadu jauna celtne, tad tur vēl var redzēt, ka ir pilnīgi jaunas celtnes, brauc pa Google Maps, pa karti un tādas mājiņas vispār ne tu nebija vēl pāris gadus apakaļ. Un joprojām te būvē un roka, un ne tikai šeit, šis ir aizmirst nosaukums. Šis ciemats ir, bet kaut kāds 4 km no šejienas ir populārā pilsēta Žabļak, un kur arī mēs izbraucam vakar, braucam uz veikalu. Visur vien ceļumkrāni, un visur roka kaut ko un dara, un viss sarakts. Visur būvē, respektīvi Melnkalni, paplašina savus turismu iespējas. Un te īstenībā izskatās, ka iespējams, ka arī šeit kaut kas tiks būvēts, un varbūt te būs mājiņa, varbūt tur augstāk arī. Un jā, pāris gadu apakaļ šeit nebija vispār nekāda ceļa. Nu, to spriežu pēc kartēm, ka brauc pa Google Map. Man ļoti patīk, ka viņi braukāt. Un jā, šeit nekas nebija, ne ceļa, ne tās mājas. Tur bija tikai pāris mājas, kas bija tur iet galvenais ceļš. Un tur ceļa malā bija pāris mājas. Un šeit nekas tās nebija. Nu ko, rīta kafija. Lūk, mūsu ceļotāji pamazām parādās. Mājas priekšā. Aivars jau piecēlējis bija. Vēlns, nezinu, cikos viņš bija piecēlējis. 4 no rīta jau, kā vienmēr. Aivars ceļās vienmēr ļoti, ļoti agri. Viņš parasti iet uz mežu. Šodien ar viņš to bija izdarījis. Teica, ka bija redzējis visās dzīvnieks. Un... Bet to viņam jāpajautā pašam ir. Tā kā par tiem zvēriem, ko tu redzēji mežā. Ne, sajaucu kaut kādu tur. Putniņa lāci, jo balns atsadies. Papaks skrēja, tos te pustavsā jau kāds skatos, ko kas tu taču pazumēja. Bet tas un te ne. Nā, nezinu kas tā. Labrīt. Jā. Pa nakti nāca un no rīta tikko gāja. Mēs pasēdējām te kopā ar viņiem. Un... Tā. Jā, viss medizēt. Tur ir tā lieta, dāmas un kungi, jā, šajos mežos te, aiz muguras mums, te ir lāča. Nu, kur te viņi nav īstenībā mūsdienās? Oi.
Jā, tas ir tāda akmeņa. Tev dabiski ir vienkārši viss ir akmeņais, vai? Nu. Tur. Citādi. Tur zilās tādas. Un tur jau zemens arī ir kaut kāds meža zemens. Jā, bet te barvīkā bija jāzīt. Te ir barvīkā, mēs arī redzam, ka te ir vienkārši no vienas vietas varētu būt. Šitas ir vienkārši. Te man liekas pat pēc viņam smadžoju. Gan jau, ka tagad bišķi pāgrib, bet simpunkti. Latvijas Liepai, ka bazi šitā tāda nav izteiktās tāds tāds. Man liekas, ka bišķi savādāk. Nevis savādāk. Šķirta. Un ilgaidītais, solītais mājas apskats. Sāksim ar otro stāvu. Šeit tāda ir divi. Šeit ir divas guļamistabas. Šeit ir viena, divas gultas. Smaržā pēc guļbūles. Ar skatu uz mežu un uz kalnu. Un otra guļamistaba. Ar vienu lielu gultu. Smaržo pēc guļbūves. Arī tika uzbūvēt, jā. Ar balkonu un ar skatu uz ciematu. Dunduki! Čau! Un jā, šādi izskatās. No iekšpuses slīpie griesti mājai. Diezgan slīp, tieksim tā, tā arī izvēl vertikāli. Varbūt šī mājiņa nav paša slīpākā jumta īpašniece. Ir redzēts vēl slīpāks, bet šis ir šo vietu stils. Un otrajā stāvā šis būtu, tā kā šeit ir divas istabas. Vienu uz vienu pusi. Vienu uz otru pusi un pieliekamais, kur var pielikties riktīgi. Tikai trīs godīgi briesmīgi liels kaifs šeit ir. Man bija tas gods šodien gulēt lejā, tā kā es neizbaudīju rītu ar saulēktu, piemēram, vai kaut ko tādu. Un šeit iespējams, ja tev paveicās, starp egliem tu var ieraudzīt lāci, nākot mājās uz mežu. No ciem. Lūk, balkons. Balkons paika forši īstenībā. Te forši pasēdēt, padzert rīt kafiju. Un jā, skats uz... Nu, atkal jāraks uz ekrānu. Atmiņa man baigīsā ir. Es atceros, ka šis ir Fords. Ciemu. Nav tik vienkārši atcerēties. Lūk, grills, kuru mēs neizmantojam, bija ekstra malciņa, kamīnam. Kamīns perfekt bija, iznēma labi noturēja vakardien. Iekurinājam kamīnu, šāds te kamīns. Ļoti liels, starp citu, liels un jaudīgs kamīns ar šādi te skursti. Neliela virtuvīte, kurā viss ir. Traukmašīna, ledskaps, katliņi, visādi piederumi, kas te vafeļpāna. Nu jo, tas jau pat rapu. Un šeit ir mistiskās atvilknes, vai ne? Atvilkni ir. Tā izlietni kaut kādā pa to atvilkni nenāk ārā. Un visādas kruškas. Re, kur. Mazās trakās espresso krūzītes. Un stapāriki. Viss kaut kas. Tā kā jā, pa visu padomāts. Bet mēs uz šīs jaukās noti tagad šo mājiņu tagad pametīsim. Jā, nu visu. Un iedomājies, ka mums ir īstenībā cik milzīgi bagāži. Šeit palika pudelīte atkurķēta neizdzerta. Tur jau tā lieta, mums nekur viesmīlīpā mums tika arī piedāvāts vīns, bet mēs neesam lielu vīnu dzērāju, bet paldies saimniekiem par šādu iespēju. Jā. Viss, tagad dodamies. Guntiņa.
nelielā ekskursijā. Dodamies ceļā. Nāciet olu sēst. Rokastās sali. Jā, es arī rokastās. Ma? Nē, nu tev pufi. Jā. Es apsēdīju. Vakar neuzfilmējām, bet kā? Aivar, tev garšo. Aivars. Viņa brāls. Tas mums ir pirmas ēvietas. Kā kulaks?